jo mīroņi mosties sāk. Tas runcis, kur pirmī taklobājām, ir augšām cēlēs, man ar ķepu māju. Darboties, iedvesmot, atbalstīt un novērtēt. Ar šādu moto aizvadīts un svinīgi noslēdzies mācību gads Dzelzavas pamatskolā, kur līdz ar jau skolās ierasto sekmīgāko audzēkņu apbalvošanu tiek pasniegtas arī īpašās rakstnieka Doku Ata un Ārijas Skrīdes prēmijas. Tas ir kā atalgojums, ka tu esi darījis tā, lai tiešām saņemtu šo balvu, tas ir centies un tas ir mācies, un tad tu gūsti to prieku no tā, ka tu saņem to balvu. Savā gandarījumā un emocijās esam priecīgi par to, kad arī šajos apbalvojumos skolēnos parādās jauni uzvārdi un jau citi skolēni, un līdz ar to esam lepni, ka trešā daļa skolas ir aktīvi un darbīgi. Un droši vien, ka arī tie, kuri palika varbūt šoreiz nesumināti un nepamanīti, nākošgad izvērtēs savas iespējas un vajadzības, un arī būs aktīvi gan interešu izglītībā, gan saņemsies mācību darbā. Varēja redzēt prieku acīs citiem, ejot pārsteigumu, un tas, man liekas, ir ļoti forši. Uz Doku Ata prēmiju pretendē tie skolēni, kuru vidējais vērtējums visos mācību priekšmetos nav zemāks par 8 ballēm. Savukārt Skrīdes fonds ar Dzelzavas pamatskolu sadarbojas jau 7. Gadu. Ir dibināts Skrīdes fonds, kas rīko dažādus konkursus, un ir arī igadējis jau tādas tradicionālas prēmijas, eksakto zinātņu prēmija, vizuālās mākslas konkurss un fonds, un šīs prēmijas tika izveidotas un ar domu atbalstīt jauniešu jaunradi, izcelt tieši eksaktā zinātnes un galu galā šī ir mana pirmā skola. Kā uzsver Andris, visa pamatā ir pateicība skolai un vienlaikus arī lepnums par vectēvu Āriju Skrīdi un savu dzimtu kopumā. Dzimtā ir ļoti daudz mākslinieku, arī mans vectēvs, Imants, bija gleznotājs un zīmēšanas skolotājs tepat Sesvēnē. Vectēva brālis Laimonis Skride bija pazīstams fotogrāfs, tā kā, bet es esmu vienīgais mediķis un tāpēc atbalstu arī šo te skolēniem sniedzu šo eksakto zināt prēmiju, un tad labākie skolēni katru mācību semestri, katru pusgadu saņem šīs te naudas balviņas, diplomus. Un bērni cenšas. To apliecina arī šī gada laureāte skolas absolvente Agnija Pēča, kuras ieguldītais darbs un centība novērtēta gan ar Skrīdes fonda un Doku Ata prēmijām, gan zīmējuma konkursa balvu. Man patīk zīmēt, jo esmu gājusi mākslas skolā. Un eksaktās zinātnes bija tā, ka man arī ļoti patīk eksaktās zinātnes – ķīmija, bioloģija, matemātika. Tas nozīmē, ka mums varētu būt kāds tāds Andra cerības stars, jo Andris saka, ka viņam ļoti gribas, lai viņam sekotāji. Varbūt. Ir doma studēt par farmaceitu, bet vēl īsti nezinu, ko es izdomāšu. Savukārt Dāvis ir šī gada novitātes Latvijas 100-gadē veltītā Skrīdes fonda izsludinātā dzejoļu konkursa laureāts. Piedalos Jaunsurgos, esmu patriotisks. Šādā konkursā piedalos pirmo reizi, man mudināja skolotāji, pats arī izvēlējos pamēģināt. Kā uzsver skolas direktori, šāda veida konkursi un prēmijas skolēniem dod papildu stimulu, kas veiksmīgi atspoguļojas skolas ikdienas darbā. Šīs te balvas, kuras piešķir Skrīdes kungs, ļoti motivē skolēnus arī censties, savstarpēji sacensties, jo viņi taču zina savā klasē, savā grupā, kā skolēniem veic, jo viņi dzird šos panākumus, un līdz ar to viņi ir spiesti darīt vairāk. Un mēs jūtam, ka šie te skolēni arī aizvien vairāk paši izrāda iniciatīvu pieteikties olimpiādēm, startēt konkursus dažādos izsludinātajos, lai viņiem būtu tie papildus bonusi saņemt šīs te balvas. Šis mācību gads skolē bijis jau īpaši veiksmīgs. No 80 skolēniem 34 mācību gadu beiguši ar labām un teicamām sekmēm. Un kā uzsver paši dzelzavieši, šeit liela loma ir skolas videi un, protams, skolotājiem. Mēs nevaram runāt par to, ka lauku skolā nekas nenotiek un kvalitātes zīme mēs samazinām. Mēs nevaram tā vienpusīgi atbildēt. Jo tādēļ, kad šai lauku skolā varbūt skolotājs individuāli iegulda skolniekā vairāk, kā pilsētas tajos 20 skolniekos. Viņš redz katru, viņš redz, kurā brīdī bērnam sāp sirds un ar viņu parunā. Viņš redz, kurā brīdī skolniekam mainās rokraksts vai mainās attieksme pret mācībām. Viņš iesaistās. Viņi tiešām mums palīdz pēc ārpus stundām, palīdz tur iegūt labākas atzīmes vai palīdz trenēties dažādiem uzdevumiem.
mēs esam ļoti tuvi, mēs pazīstam viens otru, un tad mēs piebikstam varbūt, ja kādam sliktāk tur iet, un tad nu, mēs ļoti tuvi esam. Kausura direktora veiksmes stāsta pamatā ir arī auglīgā sadarbība ar skolēnu vecākiem. Mēs esam arī tādi izveidojuši labu sadarbības sistēmu, un protams, sarunāties gan ar vecākiem, gan skolotājs ar vecākiem, lai tikai tam bērnam būtu tas pozitīvais risinājums. Es domāju, ka Dzelzavas bērni ir lepni par savu skolu un lepojas arī ar saviem panākumiem. Un lepoties ir pamats. Līdz ar virkni panākumiem un apbalvojumiem jāpiemin arī fakts, ka skolā mācību gadu noslēdzot nav neviena nepietiekama vērtējuma.